Kur zemnieki ir apveltīti ar uzņēmību, radošu domāšanu un spēju radīt ko jaunu vai nebijušu? Par to šobrīd var pārliecināties izstādē Elementi 2013, kas apskatāma Talsu centrā. Kurzemnieki ir lepna tauta un tā var lepoties ar 700 ražotājiem. 50 no tiem šobrīd apskatāmi Talsu centrā. Pamatā tie ir jaunie uzņēmumi no Kuldīgas, Talsiem, Saldus, Liepājas un Ventspils. Sfēras ir ļoti dažādas. Es varētu nosaukt vismaz 15 nozares. Bet, ja mēs skatāmies sīkāk, tās būtu pat vairāk par 20, par 25 varbūt nozarēm. Ja no jaunām tehnoloģijām ir mobilās aplikācijas, teiksim, lai veicinātu iepirkšanos lielveikalos, tad ir, piemēram, industriālais minidators, ko izmanto, teiksim, video novērošanai Zviedrijā, tādās vietās, kur nav, teiksim, interneta pieslēguma, bet ir 3G, teiksim, telekomunikācijas sakari. Un savukārt ir arī tādi tradicionāli produkti kā piena gotiņu konfektes, kas ir zināmi jau padomi laikos. Talsu puse pārstāvēta ar 6 uzņēmumiem. Arī Sia Baltic Textile Production, kas Talsos ražo apakšveļu un iespējams nākotnē arī gatavos apģērbus. Kāpēc jūsu uzņēmums nolēma, ka ir jāpiedalās šajā izstādē? Man liekas, ka mums jābūt katram tādam mazliet lokāli patriotam. Un, ja mēs kaut ko šeit Talsos darām, ražojam, strādājam, tad nu, varbūt ir arī jāparāda ārpusē cilvēkiem, ko tad mēs īsti darām. Un, ja mēs nepiedalīsimies, tad jautājums, kurš piedalīsies vai ne? Es domāju, ka Talsu novads ir lepoties, jo tie produkti, kas ir no Talsu novada, manuprāt, viņi ir inovatīvi diezgan. Un pat tādi, kurus var eksportēt. Izstāde ilgas 2 nedēļas un tikmēr iespējams arī balsot par savu favorītu, lai noteiktu populārāko Kurzemē ražoto produktu. Šobrīd balsojuma līderis ir uzņēmums, kas ražo lietas ar ķiešu kauliņiem. Piemēram, čības. Ja ziemē ir augsti, tad var mikroviļņu krāsnī uzsildīt šīs čības un būs silti. Vai arī kaut kāds kompresas sildošās vai masāžas bumbas. Edijs Brauners atzīst, ka viņu, kā apakšveļas ražotāju, var dēvēt par tādu kā klasisku spēlētāju, tāpēc arī viņu uzrunājuši netradicionāli ražojumi. Es ieraudzīju tādas produktus IT nozares ziņā, tur aplikācijas lietas, jau kaut kādas App Store veikala aplikācijas, tātad mēs kaut kādā virzienā jau modernā. Es redzēju kaut kādas roku darināmas, tur masāžas lietas, spilventiņus un tādas lietas, kas ir, kas var teikt, ir dzimuši noteikti no mājražotājiem, bet viņi domā par lielāku biznesu un tas ir labi. Vai bija kāda ideja, ko jūs ieraudzījāt un nodomājāt, kāpēc es to neesmu izdomājis? Es vienmēr kaut kādas tādas lietas ieraugu un bieži vien es ieraugu, kad es saku, mēs jau bijām par to domājuši, ja, un kāds jau to dara. Bet tas ir ļoti normāli un, kā es vienmēr saku, mūsu biznesā arī ne visi ir mūsu klienti, ja. Galvenais iemesls, kāpēc uzņēmēji piekrituši piedalīties izstādē, ir iespēja parādīt sevi. Protams, arī process ir interesants, jo tu dzīvo līdzi šai balsošanai, tu visu laiku informē par sevi, lūdzu, lai draugi paziņas balso un visi pārējie, bet galvenais ir reklāma, jā. Varbūt arī tiem darbiniekiem, cilvēkiem, kas strādā, viņi varbūt ierauga kādreiz arī, nu, to nozīmību, ko viņi dara, vai ne, jo ierauga to produktu ārpusē un ka par viņiem runā un stāsta, ka viņi ir nozīmīgi spēlētāji šeit vietējā Talsu uzņēmēja darbībā. Izstādes atklāšanā visvairāk apmeklētāju bija no Laidzes profesionālās vidusskolas, kuras audzēkņi izstādes plakātos smēlās idejas savai nākotnē. Radušās idejas gan par tehnoloģijām, gan par tiem pašiem ķiršu kauliņiem, par mantām, kas saistījās ar Latvijas tematiku. Jo daudz un dažādas. Tikai katrs mēģina savā variantā vēl viņu pasniegt. Te bija ļoti daudz jaunumu, ko es pirms tam arī nezināju. Man uzrunāja daži produkti. Piemēram, bija dabiskās garšvielas. Mums ļoti atbalstu dabiskos produktus, tāpēc man tas īpaši patika. Paskatoties, ko tikai tie uzņēmēji nav sadomājuši šajā izstādē, jums pašam nerodās vēlme dibināt savu uzņēmumu tagad? Tagad nē, bet šāda ideja es esmu. Kaut kur prāta kambarī ielicis un visam ir savs laiks. Tā kā, bet tas noteikti paplašina manu redzesloku un es mācos ar to pats arī. Jau pieredzējušie uzņēmēji aicina jauniešus būt radošiem un nedomāt, ai, es jau tā nevarētu. Mēs visi esam bijuši tajā vecumā un tieši esam tāpat domājuši kā viņi.
Es ierosinātu viņiem būt drosmīgiem, riskēt, uzņemties risku. Mēs nekad nebūsim gatavi līdz galām spert to soli, iemācīties, būt pieredzes bagāti, būt ar biezu maku un tad uzsākt uzņēmējdarbību. Tā nekad nenotiks. Mums jāsāk uzreiz un tagad un jāriskē. Kam vēl bez jauniešiem būtu vērts atnākt uz izstādi? Es domāju, ka jebkuram, kuram interesē idejas, kurš pats grib nodarboties ar biznesu. Balsojums par Kurzemē ražotajiem produktiem noslēgsies 17. martā tieši pusnaktī, jo pagājušā gada pieredze rāda, ka uzvarētājs noskaidrojās tieši pēdējās minūtēs. Tikmēr izstāde apskatāma ne tikai Talsos, bet arī citās Kurzemes pilsētās. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.